jūs varat palīdzēt paturēt? Paņemāju. Bet nerunāju tam latviski. Paturēsiet, es mēģināšu izraut. No. Please. Ok. Ko? Nu, paturēt šo. Ne, iztur. Ko tu gribi? Izraut. Nē. Ko jūs? Nē. Nu, jums tiks nē. Nē, man nepatīk. Man jau tas zaps jau turēt pie saknēm. Man nekas nenotiks. Nē. Tas ir pārāk drosmīgs. Pie augšķi nav bijusi. Var paturēt, lūdzu. Var paturēt. Что? Он хочет, чтобы ты ему... Нет, не хочу. Бери язык Мэла. Давай, это социальный... Лучше вы что-то делаете. Это социальный эксперимент. Давай, не надо. Давай. Es tā gribēju zobu izraut. Jā. Izdevās? Paldies. Labais. Tipiet. Super. Apsveic. Jūs varat paturēt, es mēģināšu izraut. O, Dievs, nē, vajag tā darīt. Jums nekas nenotiks. Pagastuji. Tiešām? Ak, Dievs! Paldies, jūs palīdzējāt man. Nopietni! Agni!